Finansējums pērn apstiprinātā reto slimību plāna izpildei ir nepietiekams. Par to trauksmi ceļ pacienti un arī ārsti. Pat labēn daudzām diagnozēm vajadzīgos medikamentus valsts pilnībā neapmaksā. Līdz ar to arī terapija, kas palīdzētu uzlabot pacientu dzīves kvalitāti, ne visiem ir pieejama. Plāna izveidē ieguldīts milzīgs darbs, bet tā izpildei šim gadam varētu tikt piešķirta viena aptuveni puse vajadzīgās naudas. Temat turpina Vita Anstrate. Ar Mariju Krūmiņu satiekamies Zaķu salā. No pastaigas jaunā sieviete atsakās, jo savas slimības dēļ viņa ļoti ātri nogurst. Reto slimību ar sarežģīto nosaukumu miestēnija Marijai atklāja pirms 7 gadiem, 28 gadu vecumā, kad sievietei pēkšņi vienai acī noslīdēja plakstiņš. Šai slimībai raksturīgs ir muskuļu vājums. Pirmajā reizē Marija nedēļu atradās slimnīcā. Stāvoklis ļoti krasi pasliktinājās, un tad bija tā, ka laikam pēc nedēļas es jau biju atpakaļ slimnīcā, jau biju jau intensīvajā terapijā, pēc dienas es jau biju reanimācijā, un jā, 4 mēnešus pavadīju slimnīcā, pārstāju elpot. Tas ir tas trakākais, jo slimība skar muskuļu grupu. Tas var būt dažādi, tā var būt sejas mīmika, tā var būt rīšana, ēšana. Es pārstāju elpot, jo tas ir arī muskulis, un es biju no tiem trakajiem gadījumiem, kas pārstāju elpot. Marijas Krūmiņas vietā elpoja aparāti. Dažkārt, kad es pamodos, visa sasieta ar trubām. Es sapratu, ka esmu reanimācijā, man bija pazudusi gandrīz redze pilnībā. Es redzēju kaut kādas siluetes. Un tajā brīdī es pati sev kaut kā pateicu, ka es dzīvošu. Un dzīvot palīdz zāles, kas ir valsts kompensējamo medikamentu sarakstā. Marijai obligāti jāizdzer pat vairākas, taču realitātē tās neapmaksā pilnībā. 1,75% apmērā no cenas. Šīs zāles es dzeru 5 dienā. Šīs man ir 12 un šīs man ir 2 dienā. Kopā 19 tabletes katru dienu, bez tām dzīvot nevar. Ir, ja, piemēram, sliktā diena, kā es viņu saucu, man nav spēka. Man ir mašīnas izmērs, augstums, viss, lai man ir ērti iekāpt, ērti izkāpt. Nu, es esmu tā kā izdomājis visu, lai man ir ērti dzīvot. Latvijā diagnoze miestēnija līdz šim apstiprināta jau vairāk nekā 200 pacientiem. Ja ar tās diagnostiku un saulaicīgu pamanīšanu problēmu nav, tad ārsti uzsver, ka pašais sasāpējušais jautājums saistīts ar ārstniecības efektivitāti. Neiroloģijai un imunoloģijai Viktorijai Ķēniņai ir vairāki reto slimību pacienti. Viņa uzsver, ka valsts apmaksāto medikamentu sarakstā būtu jāiekļauj dažādi jaunākās paaudzes medikamenti, kas ir efektīvāki par pat laban pieejamajiem, taču izmaksā dārgi. Ārste cer, ka problēmas risināt palīdzēs reto slimību plāns tuvākajiem gadiem, taču izrādās, ka tā izpildē trūkst naudas. Līdz šai dienai uz vairākiem jautājumiem mēs saņemam tādu atbildi, ka plāns ir pieņemts, bet zem konkrēta punkta šobrīd vēl nav paredzēts nekāds finansējums. Lai varētu izpildīt visu šogad ieplānoto papildus, būtu vajadzīgi 6,5 miljonu eiro, ko Veselības ministrija arī esot pieprasījusi, taču saņēmusi atbildi, ka šogad dabūs 1,3 miljonus eiro. Tā ir aptuveni puse no nepieciešamā. Ja mēs runājam par zālēm kopumā, tad mums pat 1/4 daļa varbūt nav no tā, kas mums būtu vajadzīgs. Protams, ir sarunas ar ražotājiem par to, lai samazina cenas un lai ar piešķirto finansējumu mēs varētu palīdzēt iespējami lielākam iedzīvotāju skaitam. Es nesaku, ka mēs par šo te summu palīdzēsim pilnīgi visiem. Reto slimību reģistrā Latvijā ir iekļauti dati kopumā par vairāk nekā 16 000 pacientiem. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.